Sveiki, mani sauc Rausbriel Jonoks un es mācos Liepājas mūzikas skolā. Un es 4. Gadu jau spēlēju trombonu. Es izvēlējos šo instrumentu spēlēt, jo man likās, ka reti kārt šo instrumentu vispār izvēlas spēlēt. Un vēl es gribēju uzzināt, kā trombonam var nospēlēt kādu melodiju, ja instrumentam nav neviens klapīts. Atšķirībā no citiem metāla pūšamajiem instrumentiem, melodija palīdz veidot kulise. Un vēl ar kulises palīdzību var nospēlēt tādu interesantu skaņas efektu, kuru sauc par glissando. Es jums tūlīt to nodemonstrēšu. Trombonam vēl uz vienas pozīcijas var nospēlēt dažādas notis. Trombons ir radies 18. Gadsimtā, un tulkojumā no itāļu valodas tas nozīmē lielu trompeti. Trombonu vēl izmanto dažādos ansambļos un orķestros, piemēram, kā simfoniskajā orķestrī, pūtēja orķestrī un dažādos bendu sastāvos. Un vēl trombons ir spilgts solo instruments. Es uzzināju, ka skaņu sāk veidot jau ar lūpu bazingu. Un pēc tam to pašu dara arī ap iemutni. Dažkārt šo piemutni sauc arī par muņštuku.